Alūksnē top teātri izrāda bibliotēkā. Laikā, kad pilsētas tautsnamā notiek rekonstrukcija, tautas teātrim slieksnes bija jādomā, ko darīt šādos apstākļos, kad īsti nav telpu, kur iestudēt izrādi. Tāpat jārēķinās, ka iespējas veidot dekorācijas ir stipri ierobežotas. Tāpēc režisorai radusies šāda ideja – darboties bibliotēkā. Galveno uzdevumu es izvirzīju šajā gadā, kamēr notiek šī rekonstrukcija. Galvenais, lai teātra cilvēki neizklīst. Viņus turēt kopā. Jā, un nu, tad plus vēl tās dekorācijas un kostīmi, un tad es tā domāju, nu katrs varētu aktieris pastāstīt kādu stāstiņu, jā, bet pats no sevis nav jau profesionāls, nav jau jaunatnes, jaunāriņas Rīgas teātris, jā, nu tad sāku meklēt un domāt, un kaut kā apstājos pie Ivetas Krūmiņas stāstiem, pārlasīju tos un tad redzēju to, ka tur ir viņai vairāki stāstiņi par bibliotēkas tēmu. Un man radās doma, ha, es varētu šos stāstiņus dramatizēt, savērpt kopā tā kā vienā veselumā. Režisors smēja dekorācijas bibliotekā jau ir, arī tērpa nekāda īpaši nav nepieciešama, un bijis skaidrs, ka pilsētas grāmatu, kurā to vēl lieliski atbilst iecerētajiem. Līdz ko te nav tas tradicionālais variants, ka ir skatuve un ir skatītāja zāle, kur skatītāji tā rindiņā smuki sēž, te tā nebūs. Un tas savā ziņā būs eksperiments gan aktieriem, gan tiem, kas nāks skatīties, jo tā arī būs, te drusku gan pieliks klāt vēl, bet skatītāji sēž pie galdiem, aktieri te pat tā kā staigā, kaut kas notiek, aiziet, jā, un viss notiek, un sanāk tā, ka skatītājs patiesībā arī spēlē. Viņš arī atroda spēles laukumā. Nu, savas veida eksperiments gan vieniem, gan otriem. Alūksnes tautas teātra aktieris Ēvars Millers iestudējumā attēlo kungu, kurš uz bibliotēku atnācis mazmeitas uzdevumā. Viņš tā īsti nezin to grāmatas nosaukumu. Un tad nu, šeit rodas tas interesantā saspēle ar šo te bibliotekas darbinieku, ka viņš nevar saprast, ko tad viņš īsti grib. Nu, un tad beigās tam darbiniekam nāk apskaidrība, ka viņam vajag dekamerānu. Nu, bet viņš vēl nav pārliecināts, vai tad tā būs tā īstā. Bet, kad ieraug grāmatas vākus, nu, jā, tomēr tā ir īstā, jo vāka esot tādā krāsā, nu, mazmeite teiks. Nu, tāda maza epizodīte, kas, teiksim, nu, atspoguļo to ikdienas darbu bibliotekā, kā ar ko, kādiem cilvēkiem vien nav jāsaskarās un kādas problēmas nav jārisina. Vajadzētu demakarāna. Tas ir kāds autors vai darbs? Darbs, demakarāns. Dekamerons. Jums vajadzīgs dekamerons. Nezinu gan. Jā. Šī būs īstā. Mazliet teikt, ka vāki tādā krāsā es. Nu jā, protams. Bibliotēkas ikdienu arī varbūt var salīdzināt ar tādu teātra skatuvi, jo šīs ikdienas situācijas un to noskaņojumu un viss jau mūsu apmeklētāji nosaka. Viņi nāk katrs ar savu šo vajadzību, ar savu raksturu, ar apmeklētāji ir dažādi. Bibliotēkas direktori vērtē, ka šī zināmā mērā būs arī bibliotēkas reklāma, un nākot uz izrādēm skatītāji varētu ieinteresēties arī par turpmākiem bibliotēkas apmeklējumiem. Daži teātra aktieris jau to vien gaidot mēģinājumos, kad varēs kādu jaunu grāmatu palasīt. Ceru, ka būsim pirmie vērtētāji, un mums būs interesanti. Bet zinot, ka Daiga ir izmantojusi šī sižeta pamatā šo, nu, pēc šiem motīviem, ko Iveta Krūmiņa, Gulbenes bibliotēkas lasītāja apkalpošanas nodaļas vadītāja ir sarakstījusi, un viņa ir visciešākajā kontaktā ar lasītājiem, tad es domāju, ka šīs situācijas būs ļoti reālas un mums pazīstamas visiem ikdienā. Pirmizrāde Alūksnes pilsētas bibliotēkā notiks 6. decembrī, un tā kā skatītāja vietu skaits ir stipri ierobežots, jādomā, ka izrādes vajadzēs plānot gana daudz. Tāpat teātris jau tagad saņēma aicinājumu ar šo iestudējumu doties viesizrādēs.